Čau, mani sauc Gunts Baškal Melnvārde, esmu basketboliste un es braucu ar Opel Mokka X. Kas man ļoti patīk ir tas, ka viņa ir salīdzinoši augsta un ir ļoti viegli iekāpt un izkāpt. Nevajag tik ļoti zem tupties vai tā ļoti iešūpoties un celties. Tā, es domāju, tas ir tāds ļoti, man ļoti liels plus. Atpakaļ gaitas kamera. Kas, ar ko es vēl tā kā mācos nedaudz, bet man patīk, ka tas palīdz gan redzēt satiksmi, gan palīdz noparkoties vieglāk. Citreiz gadās aizmirst mašīnas atslēgas mājās, un man ir bijis tā īpaši atslēdzot, aizslēdzot, ka es kaut ko es aizmirstu. Nu, es noiešu uz mašīnu pēc tur somas, un es aizeju, un nav atslēgas, bet ir telefons. Tā kā tas ir forši, ka viņi var atslēgt, aizslēgt un, protams, paskatīsies dažādas statistikas datus, cik daudz tur nobraucu, cik gaiss ir riepās vai cik liels ir eļļas patēriņš. Tas ir diezgan mūsdienīgs, jā, tas ir mūsdienīgs pārvietošanās līdzeklis.